Latvijas hokeja valstsvienībai pirmā pārbaudes spēle šajā pavasarī un pirmoreiz pie Latvijas valstsvienības stūres stājas Bobs Hārtlijs. Stenlija kausa ieguvējs ļoti pieredzējis treneris, debiju Latvijas valstsvienībā šodien piedzīvo Filips Buncis, bet Doks Jānis Kvēps 50 gadus veltījis hokeja medicīnai un viņš arī izdara simbolisko iemetienu. Pirmajā periodā vairāk momentu un izdevību Krievijas valstsvienībai šeit arī pirmais vārdu guvums Antons Burdasovs no Avangard KHL komandas atklāja spēles rezultātu. Šeit gan Balinskis mūsu aizsargs kļūdījās pie viesu zilās līnijas un Burdasovs izdarīja visu, kas viņam jāizdara. Ļoti labs metiens un pārspēts Jānis Kalniņš Krieviju vadībā ar 1-0 un pēc tam arī 2-0 Ivans Keļegins pēc Golišēva piespēles. Šeit vārtu priekšā latvieši nepārāk labi. Nospēlē skatāmies vēl vienreiz, neveiksmīgi vārtu priekšā spēlējam. Otrais periods pirmā iespēja Latvijai Vitalijs Paulovs izdara metienu, tomēr nopietni apdraudēt vārts viņš nespēja. Vārtsargs Krievijas izlases vārtsargs tver ripu. Vitalijs Paulovs gana aktīvs šajā spēlē, bet turpinājumā vairākas iespējas atkal Krievijai un 3-0 Sergejs Šumakovs šajā epizodē. Veiklaikais vārtu priekšā pilnīgi viens viņš atstāts vārtu priekšā. Neveiksmīgi atkal spēlē manām sagurušie Latvijas izlases spēlētāji pēc daudziem fiziskajiem treniņiem. Atkal iespēja Krievijai Andronovs šajā epizodē pēc Vorobjova piespēles. Un šeit pats Vorobjovs ielauž zonā un Šumakovs panāk 4-0. Graujošs rezultāts Krievijas izlasei. Krievijas olimpiskajai izlasei sanāk viss šajā spēlē un jau 4-0. Vorobjovs lieliski no nērtās puses piespēlē un Šumakovs ar pirmo pieskārienu raida ripu vārtos. Šeit vēl viena iespēja un jau 5-0. Anatolijs Golišēvs Latvija mazākumā viņš piespēlē Ņičuškinam un 5-0. Šeit gan ripu vārtos no Jerofejevs līdzes ieslīd nevaram neko pārmest vārtsargam Jānim Kalniņam. Šeit gan viņš glābi Latvijas valstsvienību no vārdu zaudējuma. Tur arī kritienā Jēkabs Rēdliks mazliet patraucē Krievijas izlases uzbrucējam. Otrā perioda izskaņā vien no retajām iespējām Latvijai Vitalijs Paulovs no nētās puses met labi, tomēr nedaudz pārvārtiem. Trešais periods, atkal Latvijai iespēja šeit Ronalds Ķeniņš nespēja gūt vārtus. Lieliski viņš šeit atbrīvojās vārtu priekšā, izdara arī metienu, diemžēl nedaudz pāri vārtiem. Labs moments Ronalda Ķeniņa izpildījumā. Vēl viena iespēja Latvijai Indrašis, Lauris Dārziņš un Galviņš, tomēr virsū vārtu sargam. Ļoti laba atzīstama izspēle Latvijas izlasē, viena no retajām šajā spēlē Indrašis, Dārziņš, Galviņš, bet diemžēl tā arī nespējam gūt vārtus šajā mačā. Šeit atkal iespēja Dārziņām, tomēr nespēja viņš gūt vārtus. Krievijas izlases vārtsargs ripu nespēja tvert, pēc tam Bičevskis vārtu priekšā. Skatāmies vēl vienreiz. Tieši tā Bičevskis mēģina ripu raidīt vārtos, tomēr tā arī šajā spēlē nespējam to izdarīt. Šeit vēl pašās pēdējās sekundēs lieliski iespēja Krievijas olimpiskajai izlasei sešetā. Pret 5 Latvijas izlases spēlētājiem viņi pamanās izspēlēt un raida gal galā ripu pret vārtu stabu. Pēc spēles metienu sērijā uzvar Latvija. Šeit vienīgais raidījums vārtos Miki Indriš izpildījumā. Lieliski viņš nospēlē šajā epizodē nomāna vārtsargu. Vai viņš tā tiešām gribēja, tas paliks noslēpumā tīts. Šeit Jānis Kalniņš atvēra pēdējo iespēju Krievijas valstsvienībā. Un gal galā Latvijai tomēr zaudējums pārbaudes spēlē pret Krieviju 0-5.